Labvakar, kanālā RTV turpinās priekšvēlēšanu diskusiju nedēļa. Un jau otrais vakars, šovakar runāsim ar Kurzemes vēlēšanu apgabalu pārstāvjiem. Uz debatēm esam aicinājuši to politisko spēku pārstāvis, kuri saskaņā ar faktumu jaunāko aptauju datiem pārvar 5% barjeru. Vakar runājām ar Vidzemes kandidātiem, šodien laiks Kurzemei. Un pirms sākam iepazīties ar mūsu kandidātiem šajā vakarā, vispirms nedaudz statistikas. 14. Saeimas vēlēšanās 1. Oktobrī par Kurzemes sarakstiem varēs balsot Dienvidu Kurzemes, Kuldīgas, Saldus, Talsu un Ventspils novadā, Liepājas valsts pilsētā un Ventspils valsts pilsētā kopumā 151. Iecirknī. Jaunajā Saeimā no Kurzemes vēlēšanu apgabala tiks ievēlēti 12 deputātu, Un uz šīm vietām šobrīd pretendē 229 kandidāti no 19 sarakstiem. Kurzemē ir mazākais ievēlamo deputātu skaits, 3 reizes mazāks nekā no Rīgas. Iepriekšējās parlamenta vēlēšanās kurzemnieku aktivitāte bija otrā augstākā valstī. Nedaudz vairāk kā 56% balsstiesīgo piedalījās vēlēšanās. Un sākam uzreiz ar pirmo jautājumu saistībā ar partijas programmu. Ašrādeni kungs, labvakar! Labvakar! Kamēr skatītāji redz nelielu jūsu vizītkarti, tikmēr jautājums. Viens no solījumiem jūsu partijas programmā ir padarīt valsts uzņēmumu darbību caurskatāmu sabiedrībai, sekmējot kapitāla tirgu un kotējot biržā valsts uzņēmumu mazākuma akciju daļas nevairāk kā 20% apmērā. Par kuriem valsts uzņēmumiem ir runa? Un vai tas nozīmē, ka ik viens no mums varēs nopirkt kādu daļu? Nu, viennozīmīgi. Mēs, šis jau ir bijis mūsu programmā vairākas politiskos ciklus, uzrunāts jautājums, un mēs ar lielu apņēmību ejam uz nākamo politisko ciklu. Ir skaidrs, ka tādi uzņēmumi kā Latvijas Energo, Latvijas valsts meži, jebkura valsts kapitāla sabiedrība, ja tas atbilst, tā teikt, tirgus izmēram, var nonākt biržā, un viņā būtu vismaz 20% akciju kotējiem biržā. Vismaz vai nevis, drīzāk nevairāk kā 20%, atvainos nevairāk, jā. Paldies. Nacionālā apvienība. Labvakar. Artūrs Butāns. Labvakar. Jūsu partijas īsajā programmā pēdējais punkts ir turpināsim īpaši rūpēties par nacionālā kino attīstību. Kā tas notiks? Jā, nu šobrīd gan kultūras ministrija, gan LIA jau aktīvi strādā, lai piesaistītu arī ārvalstu kino industrijas pārstāvis. Tostarp arī ar ekonomikas ministru esot ASV vizītē mēs tikāmies arī ar tur filmu industrijas vadošajām personām un tur esošiem latviešu diasporas. Ar valstu vai veicināt nacionālu? Jāveido tilts un skaidrs, ka tie latviešu izcilības, kā Laila Robiņš un Lolita Ritmans un citi latvieši, kas ir strādā Hollywoodā, palīdz un vēlas veidot šo te tiltu starp Latvijas un ASV kino industrijām. Un LIA nāk kā palīdzošais posms, lai šajā tiltā būtu arī finansējums, un tas kopīgi arī ir izcīnīts. Šobrīd mēs vēlamies, pat cik interesi ir pārsniegus ekspektācijas, lūgt vēl papildus finansējumu šim te, jo skaidrs, ka šīs te filmas un Latvijas vidi ir pateicīga filmēšanai, ienes arī budžetu, jo viņi arī atstāja līdzekļus šeit, veidojot šīs filmas. Paldies. Apvienotais saraksts. Māris Kučīnskis, labvakar. Labvakar. Jūsu programmā ir norādīts, ieviesīsim jaukto vēlēšanu sistēmu, kurā deputāti būs tieši atbildīgi savu apgabalu vēlētāju priekšā un beidzot dosim iespēju atsaukt negodprātīgos vai nekompetentos. Vai jūs varat minūtes laikā izskaidrot, kāda tad būs šī sistēma un kā tos negodprātīgos atlasīsim un atsauksim? Mūsu piedāvājums pusi no Saeimas, respektīvi 50, ievēlēt pēc majoritārās sistēmas, Vislabāk to raksturo piemērs, Valmierā var izvirzīt vienu kandidātu vai partiju vai pietiekošu skaits arī cilvēku, un tad tiek ievēlēts viens. Mēs ceram, ka tā pirmkārt būs atgriezīs vēlētāju interesi par vēlēšanām kā tādām, otrkārt arī palielinās katru ievēlēto atbildību, tai skaitā viņš vairāk atskaitīsies vēlētājiem atlaist, Tajā posmā, kas nesaistās vai to liņu pēc Saeimas vai gadu līdz Saeimai, ar pietiekošu lielu savāktu balsu skaitu, tie paši, kas varēja arī izvirzīt no tā apgabala, var arī atsaukt. Mēs ceram, ka tā mēs atgriezīsim aktivitāti, politisko aktivitāti un kaut cik pacelsim nokritušos reitingus, kādi šobrīd bauda Saeima. Paldies jums. Saskaņa, Pāvels Sereds. Labvakar. Sveicināti.
Saskaņas programmā ir rakstīts šādi. Jānodrošina plašākas iespējas izvēlēties mācību valodu visu līmeņu izglītības iestādēs atbilstoši laika izaicinājumiem un darba tirgus prasībām, kā arī ņemot vērā pašu audzēkņu un viņu vecāku vēlmes. Ko tas nozīmē? Katrs vecāks varēs atnākt un pateikt, kādā valodā viņš grib, lai viņu bērnu mācā? Nu, sāksim ar to, ka pieņemsim šodienā situācija, kad cilvēki no Krievijas, no Baltkrievijas, kuri nav apmierināti ar savu valdību, var atbraukt pie mums dzīvot un diez vai viņi tuvākā laikā iemācīsies runāt latviešu valodā. Mēs redzam, kas notiek tagad ar bēgļiem, ja, ka daudz bēgļi tagad runā krieviski. Un viņiem būtu vieglāk mācīties krievu valodā. Un es uzskatu, ka mūsu Latvija... Tad nevis izvēlēties, bet krievu valodā. Izvēlēties. Bet nu, mums tagad... Valoda arī nodrošināsiet? Pagaidiet. Mums ir tagad trīs valodas, tādas stabīlas valodas Latvijā, ar kuram mēs varam runāt, mācīties. Tas ir valsts valoda, latviešu valoda, angļu valoda un krievu valoda. Mums krievu valodīgo cilvēku tie ir 37%. Tāpēc es uzskatu, ka mums jānodrošina apmācības dažādas valodas. Tad tomēr dēļ tiem 37, kas jau ir šeit, vai rūpējoties par tiem bēgļiem, kuri it kā krievu valodīgo? Gan par tiem, gan par tiem. Tad? Par abiem. Paldies par atbildi. Zaļo un Zemnieku savienība, Uldis Auguls, labvakar. Labvakar. Jūs programmā solāt, ka iestāsimies par otrā pensiju līmeņa uzkrājumu ieguldīšanu Latvijas tautsaimniecībā. Kā tas notiks? Jā, nu, pirmām kārtām es savulaik arī teicu to, ka mums ir jādomā kādā veidā arī mēs otrā līmeņa pensiju ieguldījums. Iespējams, arī trešā pensija līmeņa ieguldījums varētu novirzīt vairāk mūsu tautsaimniecībai. Idejiski man bija arī idejas par to, ka mēs šo naudu varētu izmantot ceļu atjaunošanā, protams, nodrošināt šo ienesīgumu, bet kas attiecās, nu, piemēram, ja mēs skatāmies ieguldīt... atjaunošanā ienesīgums nāks atpakaļ? Jābūt garantētam valsts ienesīgumam, lai mēs varētu šādā veidā investēt. Bet, nu, paskatāmies to pašu skultas terminālu šobrīd, kas ir atzīts par nacionālo projektu, tad droši vien, kad arī šeit būtu prātīgāk ieguldīt otrā pensiju līmeņa finansējumu, nevis atstāt vienam miljonāram pelnīt miljonus, bet labāk, lai mūsu nākotnes pensijas pelnās ar to, kas ir iespējams šeit mums Latvijā. Tāpēc pēc iespējas vairāk meklēt tās iespējas novirzīt šos līdzekļus tieši Latvijas tautsaimniecības attīstībā. Šos līdzekļus? Nē, nebūtu, bet būtu šī iespēja ieguldīt. Paldies. Progresīvie. Pirmais numurs Kurzemē – Liena Gātere. Labvakar. Labvakar. Jūsu programmā ir minēts ieviesīsim sabiedrisko nodarbinātības programmu jauniešiem sociālā riska grupām reģionos. Kas tie būs par sabiedriskiem darbiem? Tad brīvprātīgi, piespiedu kārtā, ar samaksu, bez samaksas? Nu, pirmkārt, mēs esam sociāldemokrātiska partija, tāpēc arī mēs vairāk iestājāmies par šīm mazāk aizsargātajām grupām. Un, lai mazinātu vispārējo bezdarbu, veicinātu nodarbinātību, attīstītu prasmes cilvēkiem, arī šī programma ir mūsu partijas programmā. Jau šobrīd notiek Latvijā vairāki pilotu projekti, bet ne visos reģionos, ne visās lielajās pilsētās un mazajās. Tāpēc tā mūsu vēlme ir šos te, nu, tādā projektu veidā pamēģināt arī papilotēt plašāk Latvijā. Protams, viens ir studenti, kuriem bieži vien ir grūtāk atrast uzreiz apmaksātu darbu. Viņiem tiek prasīta pieredze, tāpēc šeit būtu, nu, kaut kāda pieklājīga, adekvāta atlīdzība šajā programmā. Un otrais, protams, ir citas mazāk aizsargātas grupas, kā tie varētu būt ilgstošie bezdarbnieki un citas grupas. Tad cilvēki saņēma samaksu par šo darbu? Jā, nu tur baidzētu būt samaksai, jā, protams. Paldies. Attīstībai parunu, Kristaps Eklons. Labvakar. Labvakar. Jūsu partijas programmā ir minēts, sociālo atbalstu sniegsim mērķētāk un precīzāk, sasniedzot arī viena vecāka ģimenes, vientuļos seniorus un īpašos bērnus. Valsts līdzfinansēs sirmgalvju aprūpi arī mājās un sociālo darbu novados. Kas tur ir paredzēts un cik daudz naudas tam vajag? Jā, tas ir laikam viens no galvenajiem mērķiem, ka dot naudu tiem, kam viņi pat ir vairāk vajadzīgi. Un tā ir, protams, katrā jomā ir nepieciešams izvērtēt, kur ir visievainojamākā sabiedrības daļa konkrētajām
palīdzībai, kas būtu sniedzama. Es nenosaukšu precīzi cipars, kas būtu katrā jomā, bet nu, man liekas, šobrīd mēs visi cītīgi strādājam pie jautājuma, kā atbalstīt iedzīvotājus saistībā ar visiem energonesēju papildus izdevumiem. Un arī šeit mēs ļoti skaidri redzam, ka ne visiem šis atbalsts būtu vajadzīgs vienāds. Ir tomēr cilvēku grupas, kuriem ir pamatot vajadzīgs lielāks atbalsts un citiem, kuriem tas tāds nav vajadzīgs. Paldies jums! Esam iepazinušies ar mūsu šīvakara debašu dalībniekiem. Pēc īsa brīža turpināsim un tad vairāki lieli jautājumi bloki, kuros būs iespēja gan atbildēt, gan deputātu kandidātiem diskutēt savā starpā. Pēc īsa mirkļa būsim atpakaļ. Esam atpakaļ kanāla RTV priekšvēlēšanu deputātu kandidātu debatēs un turpinām ar jautājumiem par valsts drošību. Tagad būs iespēja gan kandidātiem sniegt atbildes, gan arī būs laiks savstarpējām diskusijām. Un tātad mums ir trīs lieli jautājumi bloki, trīs temati. Vispirms divu partiju pārstāvi sniegs savas atbildes un pēc tam arī pārējie varēs iesaistīties. Vispirms par valsts drošību. Valsts šobrīd tērē būtiskus līdzekļus aizsardzībai. Tikmēr realitātē drošības nodrošināšana saskars ar dažādām problēmām. Krievijas iebraucēji uzliek citas numurzīmes uz mašīnas un turpina braukt. Latvijas pierobežā Latgalē veidojas Krieviju atbalstošas kopienas. Neviens īsti to nespēja sakārtot, turklāt jau gadiem ilgi un arī iekšlietu sistēmas darbinieku zemās algas ir vēl viens no faktoriem, kas apdraud valsts drošību. Minūte laika, lai sniegtu savu redzējumu un savus priekšlikumus to, kā šo apjomīgo problēmu risināt. Eklona kungs, jums pirmajam vārds. Man pārliecība ir, ka ir nepieciešams sabalansēt valsts rocību ar tēriņiem visām aizsardzībām. Un rocība mums tā strauji mazinās, ņemot vērā inflāciju. Tieši tā, bet un tieši tāpēc visam jābūt sabalansētam. Man pārliecība, ka mums nepieciešams sabalansēt ārējā finansējuma, ārējā drošībā ieguldīto finansējumu, ar iekšējā drošībā ieguldīto finansējumu, un ne tikai finansējumu sabalansēt, bet arī tos nosacījumus, ar kādiem mēs pieņemam dienestā, atalgojuma līmeni, lai ja mēs būtu, ja ir problēmas, tad ir vienotas problēmas, un ja ir labi, tad ir visiem labi. Tas jūsu priekšlikums ir no aizsardzības ministrijas budžeta pārlikt iekšlietu ministrijai? Es runāju šeit par balansu tieši. Nevienam neņemot nost, mēs neapšaubām pie esošiem apdraudējumiem, mums nāksies meklēt papildus finansējumu. Bet no visiem vairāk nebūs? Visiem vairāk nebūs, pilnīgi noteikti. Šobrīd ir jāizvērās prioritātes, izejot no tiem apdraudējumiem, kas mums ir. Paldies. Gāteris kundze. No šeit jūs salikāt kopā ārējo drošību un iekšējo drošību. No, ārējo tik tālu, cik robežas sardze. Iekšējai drošībai, protams, vienmēr ir grūtāk mobilizēt resursus, bet mums ir pats svarīgākais ir jādomā par ieguldījumiem profesionāļos. Īpaši, ja mēs domājam par iekšlietu profesionāļiem, šī ir tā joma, kur, diemžēl, ir notikusi badināšana ilgus gadus. Mums ir jādomā par to, lai mēs spētu nodrošināt, ka mūsu iekšējo dienas profesionāļi ir godprātīgi labi izglītot un saņem adekvātu atalgojumu. Pat, ja likums vai kaut kādas programmas nebūs ieviestas, ja mums būs šie profesionāļi, viņi spēs tāpat noreaģēt uz jebkādām krīzes situācijām, piemērot jebkuru likumu arī sliktu. Tā kā tas būtu tas mugurkauls, kurā mēs nedrīkstam neieguldīt turpmāk. Un vēl mums ir jādomā, protams, par sabiedrības drošības spēju stiprināšanu. Tā būtu civila aizsardzība primāri. Paldies. Kuram ir vēl kāda piedāvājuma? Jā, lūdzu. Jā, nu, Nacionāla apvienība uzskata, ka zemesardze ir jākļūst par normu. Un gan deputātiem ar savu piemēru, gan arī sabiedrībai kopumā. Tas ir jāuzskata kā pašsaprotama lieta, ka katram latviešu vīrietim un arī sievietēm, kam ir aicinājums stāties zemesardzē. Normu tas nozīmē obligāti? Nē, mēs uzskatām, ka tas ir sabiedrībā tiek vairāk skaidrot šī plaisa starp bruņotiem spēkiem un sabiedrība kopumā tiek mazināta savstarpējos pasākumos, komunikācijā un tam līdzīgi. Līdz ar to arī
rastošī izpratne par to, ka būt zemesardzē tas ir pats ir norma, un otrādi tieši neesamība zemesardzē būtu tāks uzdot jautājums, bet tas, kas būtu svarīgi, ka mēs papildus nekavējamies ar lēmumiem. Mēs redzam, ka arī obligāto militāro dienestu mēs aicinājām jau 17. Gadā Nacionāla apvienība aicināja. Ja tas būtu izdarīts, mums jau šobrīd šis cilvēku resursu spēks sasniegt 50 tūkstoši. Iekšējai drošībai tas būtiski uzlabojumu nezvaidot. Zemesardze dod arī iekšējai drošībai. Nu, un, ja mēs runājam par iekšlietām, tad svarīgi ir gan atalgojums, kas šeit gan izskanēja, gan arī iekšēji. Jābūt ir paaudžu maiņai, un arī iekšēji ir jāveic filtrs, lai tur visi strādājušie būtu valstī lojāli. Profesionāļi ar lielākām algām, kur viņas ņemt un cik viņiem maksāt, Kučins kungs? Mazliet pielabošu Šeklonu kungu par to sasaist iekšējai un ārējai drošībā, jo tad, kad mēs visi kopā nolēmām, ka 2,5% jau atvēlēsim aizsardzībai, tika rasts uzstādījums, ka nedrīkst iekšējā drošība atpalikt, respektīvi nevar būt tā, ka policijā neviens vairs nestrādās, visi ies tikai armiju, tāpēc ar to tas balans tiek tā kā radīts, bet tai pašā laikā es ļoti ceru, ka nekas nav mainījies un tā saucamā iekšējās drošības akadēmija sāk strādāt, es neesmu pēdējā laikā redzējis nekādas ziņas un tas, ar ko jūs sākāt par tiem savādājiem numurzīmēm un viss, nu, mēs jau tā kā Nacionālā drošības komisija ziemā aicināja pastiprināt robežu kontroli, bet šobrīd vienkārši prasās kaut kādu paskaidrojumu. Mēs te stāvam, un iekšlietu ministrija nav iznākusi ārā ar skaidrojumu, kas tie par numuriem, un vai tas neapdraud drošību. Tā kā tas vienkārši... Kungs, jūs varat atbildēt? Jā, varu atbildēt. Ir iekšlietu ministrija komunicējusi attiecībā kastī par numuriem. Šobrīd jau ir numuri ļoti atšķirīgi. Bet nu, tā lielā masa, par ko iedzīvotāji ļoti uztraucās, tie izradās ir Krievijas pilsoņi lielākoties. Krievijas pilsoņi atsevišķos gadījumos pat Latvijas pilsoņi, mašīnas, kurām ir Krievijas numurzīmes. Un vienkārši viņas pilnīgi identiski atbilst tām numurzīmēm Krievijas, kādas ir ar karogu, vienkārši savu īpašumu pasargāšanas nolūkos, kā viņi pamato, liek numurzīmi, kurai pilnīgi visi tie skaitļi un burti tādi paši kā orģinālajā zīmē, bet bez Krievijas karoga. Protams, tas nav atļauts, un tas ir pārkāpums, un tāpēc arī sastādīt visam aizturētām mašīnām īpašniekiem ir sastādīt jau administratīvie protokoli, un par to iekšlietu ministrija komunicējas. Tā kā tur šeit apdraudējums tāds nav. Vēl ko es varētu papildināt? Labi, mēs zinām, kas tie par numuriem un kāpēc viņi tādi ir, bet vai mēs esam pārliecināti, ka no šiem cilvēkiem nav apdraudējumu, kā jūs minējāt. To mēs atvainojot, mums šīs mašīnas ir aizberga redzamā daļa no tā, ko mēs varētu uzskatīt par potenciālu apdraudējumu. Līdz ar to šī tas nebūtu tas gadījums, kur mums par to jārunā. Beigās uz robežas katra mašīna tiek pārbaudīta, pirms viņi iebrauc Latvijas teritoriju, tīpaši, ja viņi brauc no ārzemēm. Es varu jūs atbildēt, Saredz kungs gaida kārtu. Jā, es gribēju pateikt vispirms, ka droša valsts ir tur tāda veida valsts, kur ir pietiekami daudz policisti, ir ārsti, ir ugunsdzēsēji, ka ugunsdzēsības depo netaisas ciet, ja, tad cilvēki var dzīvot mierīgi un droši. Runājot par pārējo drošību, ja, protams, mums vajag palielināt algas iekšlietu ministrijai, ja, visiem darbiniekiem, policijai, pažarniekiem, protams, medicīnā. Ja cik palielināt? Visi jau saka, ka vajag palielināt. Neviens neiebildīs, ka vajag palielināt. Protams, vajag palielināt tos ciparus, vajag skaitīt pēc ziemas, kad mēs dabūsim pirmos apkures reķinus un sapratīsim, cik daudz naudas mums pietiks. Ja? Ja mēs runājam par ārējo drošību, tad mēs esam NATO dalību valsts, un es neredzu jēgu ieguldīt vairākus miljārdus mūsu iekšējai drošībai, ja mums tāpat NATO pasargās, vai mēs neticam NATO? Paldies! Paldies par jūsu priekšlikumu. Auguļa kungs gaida savukārt pēc tam ašarādiem. Jā, nu mums atšķirībā varbūt no saskaņas mēs programmā piedāvājam palielināt vēl līdz 2,7% no iekšzemes koprodukta, jo redzot šobrīd Krievijas izraisītā kara Ukrainā,
teiksim, taktiku un par visam teiksim, savādāku šo karu, tad mēs redzam, kas mums trūks. Mums trūks pretgaisa aizsardzības un daudz tās lietas, kas šobrīd parādās tas, kas ir nepieciešams, jau izejot no tās kara darbības, kas ir Ukrainā. Paralēli tam es pieļauju, ka mēs daudzas lietas varam arī ražot šeit pašu uz vietas, jo arī ir daudz mūsu pašu uzņēmēji, kas ir izstrādājuši pietiekoši labas lietas, ko mēs šeit varētu saražot, tas dotu darba vietas, tas dotu papildus arī, protams, atgrieziniskus ienākumus. Bet kopumā jau mums jāskatās ir viss laukums. Tā ir ārējā drošība, tā ir iekšējā drošība, tā ir ekonomiskā drošība, tā ir sociālā drošība. Un viss šis laukums mums ir jābūt spējīgiem salikt kopā. Ja mēs runājam par inflāciju, protams, inflācijas, teiksim, mazināšanas jā, pasākumi, visam, kas ir šim laukumam, bet pretī tam jau budžeta ieņēmumi nesamazinās. Budžeta ieņēmumus, es kā budžeta komisijas pārstāvis Saeimā, es paprasīju speciāli budžeta finanšu ministrijai, tad mēs redzam, ka jau 7 mēnešos, nu man nav pēdējo 8 mēnešu rezultāti, ir milzīgas pārpildes visos nodokļu ieņēmumos. Līdz ar to, mums ir, kur naudas ņemt, mums ir. Nav sniedzis savu viedokli. Jā, šis ir ļoti svarīgs jautājums. Valsts attīstībā šobrīd patiesībā izšķirīgs. Un es domāju, ka attiecībā uz ārējo drošību valsts ir spēras nepieciešamos soļus, gan uzlabojot Latvijas bruņoto spēku attīstību un sadarbību un integrāciju ar NATO spēkiem. Tas darbojas ļoti labi. Ļoti daudz ir darīts arī sabiedrības tādā saliedēšanā, lai tas darbotos, lai sabiedrība pati būtu droša. Mēs virzamies tiešām uz vienotas politiskas nācijas izveidu šobrīd, pārējus izglītību valsts valodā, mediju telpas darbs ļoti daudz ir izdarīts izslēgt tie mediju, kas tomēr šeit indē prātus. Tāpatās ļoti daudz darīs pie tiesu varas stiprināšanas. Attiecībā uz iekšlietu sistēmu un iekšējo drošību šeit šķiet ir problēmas, kas mums būtu jārisina, un tas ir jautājums kapacitātē. Un šķiet, ka te ir būtu nepieciešami resursi, un es teiktu divas lietas. Nu, viens kaut vai piemērs ar žogu būvniecību, nu, mēs tā ļoti tālu neesam tikuši. Lai šeit ir pabeiguši, man liekas, ka būs vēl laikam 2 kilometri uzbūvēti, jeb 3. Tā robeža ir pietiekami gara, un šķiet, ka tas mums ir jāizdara. Un jā, es gribu teikt, tas futbols... Tas viss ir situācijas raksturojums, bet ko darīt? Jā, tas es varu pateikt, tas tā ir investīcija iekšlietu dienestu kapacitātē, tur nav šaubu, un man liekas, tur ir 2 virzieni, tiešām ir tādā gudrā virzienā, un viens no tiem ir šī te policijas mācība institūcija. Nē, bet viņi ļoti svarīgi tādēļ, ka nu, tehnoloģijas un daudzas lietas palīdz atvieglo šo te drošības, tā teikt, vadības procesu. Tā kā es gribu teikt, šis viens ir tāda šī te mācība institūcija, akadēmija, kā viņi tiek saukt šobrīd, otrs ir, protams, lielāks investīcijas tehnoloģijām un darbinieku kapacitāti. Šī akadēmija būs? Tas ir zināms? Tas droši vien jāprasa ir ministram, bet tur bija interesants koncepts. Vismaz mēs izglītības komisijā viņu uzklausījām, šķiet jēdzīgs. Tas varētu būt vairāk mācību iestāžu apvienošana. Ja tas izveidotos, tas tiešām palīdzētu iekšlietu struktūru attīstību. Šobrīd mums tiek izstrādāts konsorcijas starp iekšlietu ministriju, valsts policiju, Latvijas universitāte un Stradiņu universitāte. Un tas mērķis ir tāds, ka mums visi šie profesionāļi mācītos pie labākajiem speciālistiem uz jau esošās bāzes, paralēli stiprinot, protams, to profesionālo sadaļu iekšējās drošības akadēmijā, kā viņi teica, sauksies, un varētu tieši skolot tos profesionālās iemaņas, kas nepieciešams. Cerēsim, ka ar šo ies labāk nekā ar žogu. Nu, šobrīd tā bumba jau gandrīz pusgadu ir abu universitāšu pusē, un mēs gaidām no viņa saskaņojums, ka viņi patiešām mēs varam virzīties tālāk. Nu, dzirdējām dažādus priekšlikumus, gan par sabalansēšanu ar aizsardzību, gan vispār nepieciešamību netērēt aizsardzībai, jo NATO mūs pasargās. Šī izglītības iestāde, iespējams, ir viens no risinājumiem. Tagad mēs turpinām ar nākamo tematu, un tā ir ekonomika. Arī šeit, protams, minūtes laikā sniegt pārliecinošu redzējumu ir grūti, bet jums būs jāmēģina ar to tikt galā. Ko iesākt ar ekonomiku? Kā nodrošināt to, lai cilvēkam nav jāizvēlas samaksāt rēķinu par elektrību vai paēst? Un kā mazināt maksātnespējas draudus arī uzņēmējiem?
Auguļkungs, jūs pirmais atbildat. Jā, nu, pirmām kārtām tas, ko mēs esam ierakstījuši arī programmā, ka jāpalīdz tiem cilvēkiem, kas ir visgrūtāk, tie, protams, ir pensionāri. Līdz ar to mēs redzam, ka ir pienācis tas brīdis, un faktiski inflācijas līmenis arī to parāda, kad ir nepieciešama divreizēja pensiju indeksācija, tā kā tas savulaik arī bija. Papildus tam vēl to, ko mēs piedāvājam programmā, tas nav tikai Latvijas tāds redzējums, bet arī, teiksim, ir citas valsts kā Vācija, tieši uz apkuras sezonu, uz rudens pusi, mēs atbalstām pensionārus vēl ar papildus katru gadu 240 eiro, lai cilvēki varētu samaksāt savus rēķinus un sākotnēji būt gatavi. To naudu, kas attiecās uz pensiju indeksāciju, tā, protams, tas, protams, ir speciālais budžets, kas pildās, kā es teicu, jau var attiecībā uz nodokļiem pietiekoši labi un šīs iespējas ir un to parāda, jo nedarot, mēs tiešām atņemsim cilvēkam iespēju vai nu paēst, vai nu nopirkt zāles. Paldies. Seredz kungs, jūs atbildi. Jā, sāksim ar to, ka nepieciešams samazināt nodokļus medikamentiem, pirmās nepieciešamības produktiem, energoresursiem, jā, lai vismaz kaut kā samazinātu reiķinus un samazināt tas cenas, ko mēs šodien redzam. Mūsu valdībai jāmeklē risinājums, lai dabūtu lētākos energoresursus. Varbūt arī nevis ierobežot, bet kontrolēt šķeldas izvēršanu ārzemēs, ar ko mēs varam kurināt savas mājas. Jā, jo kur dabūt tos lētākos resursus? Lētākos resursus, vienalga kur, galvenais, kur ir lētāk. Arī jā, mums Amerika, arī es uzskatu, ja nekur citur mēs nevaram dabūt energoresursus, tas mums jāmeklē risinājumu, varbūt arī sarunāt dabūt to gazes no Krievijas principā, kā tas arī tagad notiek. Paldies. Pārējiem iebildes, piebildes, Kučīnska kungs? Viena lieta, kas ir izlaista par attiecībā uz enerģētikas cenām, tas, ka ir valdība kaut kādu pirmo atbalstu pateikusi, tieši arī tur ir jautājums, kāpēc atbalsts ir azartspēles zālēm, bet nav Latvijas universitātēm un nav slimnīcām, bet mūsuprāt jau šobrīd vajadzētu būt ārkārtas situācijas tādā kā statusam, formāli vai neformāli, bet lai varētu pieņemt lēmumus, kas attiecas uz uzņēmumiem. Ja mēs pazaudēsim uzņēmējus, dēļ šīm energo cenām pazudīs darba vietas, un tās ir mūsu lielākās bažas šobrīd. Tas nevar gaidīt novembri, kamēr atnāks jauna valdība. Jā, nu, bāžas ir, bet kā to risināt? Jā, tāpēc arī būtu jātājas šobrīd jau optimālu struktūru, kurā visi iesaistīti ar enerģētiku sēdētu pie galda bez maz katru otro dienu un ātri apstiprināt arī kādas lēmumus. Latvijas valsts mēža ar intervenci attiecībā uz savu produkciju, lai varētu vairāk apgādāt pilnīgi zaļā gaisma vēl šobrīd projektiem, kas var pāriet no gāzes uz šķeldu, tālāk, kas ar elektrības cenām darbību pret Nord Pool, tur ir gan jau Ašarādien kungs var pakomentēt, tur ir ļoti daudz, ko darīt, tikai tik lēnām nedrīkst vienkārši. Jā, labi. Tad mums droši vien jāsasprot tā aina, ekonomiskā aina, tad mēs redzam, kāda izraisīt energo resursu deficīts, ko Putins lieto lielā mērā kā ierocis. Šajā te karā ir izraisījusi iespaidīgi inflāciju, un inflācija ir izraisījusi iespaidīgi cilvēku pirktspējas samazināšanos. Viss, ko mēs redzam, kā efekts šobrīd ir mājokļu izmaksu samazinājumu, gan arī 80% apmērā. Jā. Tātad pirmais ir šī te valdības energopaketa, kas kopumā atbalstot gan iedzīvotājs, gan uzņēmējs ir 460 miljoniem eiro, un tātad paredz sekt pusi no pieauguma attiecīgās kurināmā vai izmaksu pieauguma grupā, praktiski jā, kurināmā vai enerģētikas resursu grupās. Otrā lieta, kas šobrīd tiek vērtēta un tiek gaidīta arī Eiropas komisijas viedokļa, bet premjers jau skaidri izteicies par to, ka mēs varētu virzīties, tātad tā ir šī te saucamais price cap cenu ierobežošana, kurā tad vismaz iedzīvotā un uzņēmē gūt pārliecību, ka cenas augstāk par noteiktu punktu neaugs. Tie būtu galvenie uzdevumi šobrīd palīdzēt iedzīvotājiem. Nākamais lielais jautājums ir uzņēmējiem, mums ir jāsaprot, cik dziļi šīta krīze ietekmēs ekonomiku. Mēs redzam, ka mēs tuvojamies recesijai.
Mēs redzam arī, ka eksportējuši uzņēmumi ir pietiekami aktīvi un dzīvi. Tas, ka mēs pārdzīvosim šo krīzi daudz labāk nekā 2008. Gada krīze, ir skaidrs, ka tas tā būs. Bet ir ļoti svarīgs jautājums, kā atbalstīt uzņēmējus. Nu, tas pirmais, ko enerģētikā mēs esam darījuši, tā tad ir atsevišķi atbalsts energoresursiem, elektrībai, tas ir uzņēmējiem, kas ir daļa no šīs energo paketes. Protams, uz jāvēro situāciju tālāk tirgū, kā viņa attīstās. Jā, bet Kučinskungs minēja, ka ir tuvu ārkārtas situācijai un ka šāds status būtu nepieciešams arī lēmumu pieņemšanā. Jūs minētu, ka krīze nemaz nebūs tik traka un esam sagatavojušies labāk nekā iepriekšējām. Vienmēr vārds traki, tas ir relatīvi, bet skaidrs, ka krīze būs. Tas, ko valdība dara, ir risina šos te jautājumus, kaut vai energo resursu sagādi. Mēs skatāmies kaut vai šķelda. Valdība uzdeva Latvijas valsts mežiem tātad rezervēt noteikti apjomu, lai varētu tirgot pašvaldībām. Mēs redzam, ka šobrīd tiek meklēts gan jaunas energoresursu piegādes, tātad tiek diskutēti jau ilgtermiņa līgumi, kas skaidrs, ka samazinās gāzes cenu, un mēs ceram, ka otrajā pusgadā spriedze varētu šeit mainīties. Tieši tāpatās tiek risināts jautājums par jaunu LNG sašķidrinātās gāzes terminālu izbūves Kultē. Lielais nākamais jautājums, protams, ir elektrības ģenerācija jauda attīstība Latvijā. Šķiet, ka šeit ir vajadzīgs īpašs plāns, kādā veidā rīkoties šobrīd ļoti daudz investori, kas vēlās Latvijā būvēt, un ir skaidrs, ka ir jāizveido programma tuvākiem laikam, kā tā lieli investori, bet mums bija bažas par ārkārtas situāciju. Gatars Kondis, kā jūs redzat? Es piekrītu, ka ļoti svarīgi, lai uzņēmumi nebankrotē. Lielajiem uzņēmumiem noteikti būs savs lobijs, tāpēc ir ļoti svarīgi domāt par mazajiem un vidējiem. Un ir jābūt tādai nopietnai valsts atbalsta politikai, apgrozāmajiem līdzekļiem aizdevumi, palīdzība pārējā uz atjaunojumiem energoresursiem. Un ir nedrīkstam aizmirst tomēr arī par mājsaimniecībām. Ir tas šī brīža atbalsts, kas ir paredzēts, tas varētu novest ļoti daudz mājsaimniecības arī nabadzības riskā. Un tāpēc tas, ko mēs piedāvājam, ir tāds arī taupības režīms, kad mēs paņemam vidējo patēriņu, kas ir 75 kWh, un līdz tam nosakam 21. Gada tarifu, arī ar mērķi veicināt šo taupīšanu. Un vēl viens mehānisms būtu noteikti 5% PVN Latvijā ražotai graudu pārtikai, tieši ar mērķi tā kā uz laiku samazināt šo cenu kāpumu, lai arī šiem uzņēmējiem Latvijas arī būtu noiets un nebūtu tāds daudz cilvēku nenonāk. Mums ir vēl viens priekšlikums, Auguļa kungs vēl gaida. Jā, man ļoti pārsteidz Ašrādena kunga teiktais, ka Kariņa kungs gaida, kas notiksies Eiropā, bet man liekas, mums ir jāstrādā jau šobrīd šeit. Manuprāt, ir tās lietas, kas izdarāmas tagad. Citadels bankas ekonomisti jau ir aprēķinājuši, ka kopējā mājsaimniecība un uzņēmumu ietekme no energoresursiem kopumā būs kaut aptuveni 2 miljārdu apjomā. Šobrīd mēs izmētājoties ar 10, 20, 30 dažādu veidu atbalstiem 460 miljonu apjomā, uzliekot milzīgus administratīvus slogus pašvaldībām. Man ir diezgan skumji klausīties to, kādā veidā šobrīd strādā valdība. Attiecībā uz elektroenerģijas grieztiem mēs jau pagājušo rudeni budžeta izskatīšanas laikā jau tad teicām to, ka būs jādara. Nevis OIKS vienkārši jāizņem no maksātājiem par elektrību un jāpārliek uz Latvenergo peļņas. Tu jau to OIKU nekur nenoņem. Būtānkungs vēl gribēja kaut ko piebilst. Jā, mēs dzirdam, ka šeit izskana aicinājumi arī tātad pirkt gāzi no Krievijas. Es uzskatu, ka Nacionāla apvienība un mūsu ministri rīkojušies ļoti tālredzīgi, pavasarī pieņemot lēmumu un uzdodot Latvenergo tātad iegādāties gāzes rezerves, un tas notika no ASV un Katars valstīm. Baltijas valsts šobrīd faktiski ir pirmirinietis, un mēs pārgaižam to 30 gadus uzturēto nabasaiti ar Krieviju, un 9 mēnešu laikā gāzes patēriņš no Krievijas no 90% būs uz nuli. Ja? Turpretī, ja mēs atceramies 14. Gadu, un kas vadīja ekonomikas ministriju, tad šādu lēmumu nesekoja. Ja? Tā kā ar gāzi mēs esam nodrošināti, mēs esam Un šajā ziņā mēs esam pirmininieki Eiropā. Tagad nākamais, ņemot vērā to spriedzes tirgu, mums ir jādod pretī atbalstu. Šeit izskanēja kritika par atbalstu uzņēmējiem. Es gribu teikt, ka ja jūs esat regulāri reģionālās vizītēs ar uzņēmējiem, uzņēmēji pateiks priekšā, ka tie atbalsts, kas bija Covid laikā, bija izšķiroši, lai izmaksātu algas, lai uzņēmēji saglabātu
saglabātu savu maksātspēju un nebankrotētu. Un es uzskatu, ka līdzīgiem atbalstiem būtu jāskatās arī šobrīd, vienlaikus vērtējot to, kas šeit izskanēja arī par cenu griestiem gan mājasēmniecībām, gan arī juridiskajām personām. Paldies! Mums, diemžēl, nav vairs laika diskutēt par šo tematu, un arī jums, skatītāji, būs jāpieņem savus lēmumus Saeimas vēlēšanās, ņemot vairāk to, ko dzirdējāt. Bet mēs turpinām ar nākamo tematu, un tā ir labklājība. Nu, lielā mērā jau mēs būtībā turpināsim. Nosauciet minūtes laikā savas politiskās darbības laikā, 14. Saeimā, ja tas, protams, izdosies, kādu minimālo algu solāt un kas būs ar pensijām un pabalstiem. Butāna kungs, tagad jums vārds. Jā, nu, noteikti būtu jāvērtē, kurš būtu konkrētais cipars. Skaidrs, ka minimāla alga ir jāceļ. Ja mēs skatāmies sociālo paketi, tad šobrīd mums darba spēkam iegriež tas, ka tātad šis te minimālais pabalsts tiem, kuri izvēlas nestrādāt, ir pārāk tuvs minimālajai algai, līdz ar to tas demotivē strādāt, to mēs redzam arī reģionos. Būtu jāvērtē, iespējams, ka tie ir 700 eiro, bet tas, lai tas būtu kopā ar akadēmiķiem un datos balstīti, jāizvērtē. Pensijas noteikti ir jānovērš šī netaisnība par šo te stāžu līdz 96. Gadam. Nu, un labklājības jomā noteikti jāstiprina atbalsts ģimenēm ar bērniem. Šobrīd daudzās lietās esam guvuši progresu, bet noteikti ir vairākas lietas, kur personas, kuras izvēlās tātad veidot plašas un kuplas ģimenes, tiek diskriminētas attiecībā uz sociālo atbalstu. Šī netaisnība ir jānovērš. Tāpat labklājības nozarei, kas arī iedragā darba spēku, ir alkoholismu problēmas reģionos, kas būtu jārisina. Kučins kungs? Kaut kādā ziņā jau minimālā auga korelē ar vidējo augu. Pastāvot šobrīd tādā inflācijā, kāda viņa ir, un skatoties arī, kā ceļas vidējā auga un būs spiest celties, ja gribēs tomēr nodrošināt visu, tad attiecīgi arī, protams, minimālā auga viennozīmīgi būs jāceļ. Cik liela, tam jābūt balansam ar kopējo, protams, ekonomiku, kā ies uz priekšu grūti. Bet pats efektīgākais šobrīd tomēr, kas būs noteikti nepieciešams un kas ir gan naudietilpīgs, tas ir neapliekamā minimuma pacelšana, to izjūt cilvēku visvairāk. Un, protams, indeksācija, kā šobrīd atsevišķi šai reizei divreiz gadā tika nolēmta, un es nezinu, vai tas saistās ar vēlēšanām vai nesaistās, bet šādai regularitātei vismaz divas reizes un reakcijai uz inflāciju jābūt attiecībā uz pensijām. Cik lielam jābūt šim neapliekamajam minimumam? Es domāju, ka 100 eiro drīzumā, ja nevarēs pielikt. 100 ir vienkārši jābūt viņam lielākam, es skatos vienmēr par reāli. Lielākam. Par Nē, es saku to, kas ir reāli pacejams, ne vairāk kā 100 jau klāt. Ašrādien kungs. Ja mēs runājam par minimālo algu, tad šobrīd ekonomika atļautu tuvoties pie 650 eiro kā minimālo algu. Tā būtu puse no pašai otrā ceturkšņa darba samaksas. Šķiet 650 vai 660, tas varētu būt atbalstāms. Nākamais lielais jautājums ir par darba stāžu līdz 96. Gadam. Šķiet šis jautājums arī ir jāatrisina sociālajā politikā, pensionāru nodrošinājumā. Un, protams, neapliekamā minimuma jautājuma, tātad šobrīd, ja mēs skatāmies pie pensijām, tas ir 500 eiro, varētu iet uz priekšu, varētu būt šis te vēl viens 100 eiro, bet es gribu teikt, ka vissvarīgākā ir šī te sociāla atbalsta pakete, ko valdība ir izveidojusi gan šis te ir mājokļu pabalsts, gan aizsargāto lietotāju sistēmu, gan pabalsta pensionāriem, kas ir 20 vai 10, 20 vai 30 eiro, kā arī, protams, indeksācija, kas šobrīd bija ļoti sekmīga, manuprāt, samazināja spiedienu uz šo te izmaksu spiedienu uz šo te iedzīvotāju grupu, tā kā es domāju, ka šie tie virzieni, pie kā mēs strādājam. Tagad laiks debatēm. Katrs kundze, dosim jums vārdu. Man šeit šajā diskusijā ir būtiski atcerēties, ka Latvijā ir ārkārtīgi liela nevienlīdzība. 23% dzīvos nabadzības sliekšņi, liela grupa, kas no algas līdz algai mēģina nosaka tēriņus. Tāpēc ir jādomā arī par progresivitāti nodokļos. Šobrīd tas iedzīvotāja ienākuma nodoklis ir ļoti nomināli progresīvs. Tāpēc tas, ko progresīvie piedāvā, ir algām līdz 1000 eiro, ir būtiski samazināt nodokli un, protams, arī celt neapliekamo minimumu līdz 800 eiro.
eiro. Būtiski samazināt, tas ir cik šo nodokli? Jūs minējāt algām līdz 1000, būtiski Jā. Samazināt nodokli. No viņām būtu jābūt tai progresivitātei daudz lielākai nekā tā ir šobrīd. Šobrīd tā ir ļoti minimāla, teiksim, no tur 20-23%. Ja? Nu, mēs varam rēķināt un skatīties, kas būtu optimāli, bet nu, tur ir vairāki varianti. Bet katrā ziņā tā kā ir šobrīd, ja mēs pieņemam 800 eiro kā neapliekamu minimumu, ja? Nu, tad arī nu, tādā līdzīgā veidā. Tad tos 20 veidā pavilkt uz leju, nevis to otru galu celt augstāk. Pagaidām mēs runājam par to, ka apakšu galam vajadzētu samazināt. Tas būtu tas, kas ir primāri šobrīd jādara, vienkārši skatoties uz to situāciju, lai tiešām nebūtu tā, ka Skaidrs, ir liela grupa ar cilvēkiem, kas nonāk biznesu. Jā, pirmkārtām es palabošu Kučinska kungu, indeksācija ir tikai vienreiz gadā, vēl nav pieņemts divreiz gadā. Pieņēma par to, ka divus mēnešus ātrāk sāks šogad šo indeksāciju. Bet kas attiecās, jā, protams, indeksācija, bet tas, ko es ietu un skatītos, tomēr nevis it sevišķi pensijām neskatīties neaplīkamo minimumu, 500 vai 501 vai 502, ja mēs liekam neaplīkamo 500. Nu, starpība nav ļoti liela. Es teiktu, ka šobrīd ir vērtējams jautājums par to, vai vispār maksāt iedzīvotāju ienākumu nodokli attiecībā no pensijām. Kas attiecās... Jūs zināt, cik naudas tam vajadzēs? Protams, to mēs esam rēķinājuši, un attiecībā, bet ir jautājums par attiecības ar pašvaldībām un valsti attiecībā no iedzīvotāju ienākuma nodokļa, vai šī pārdale, kas notika šī gadā samazinot pašvaldībām iedzīvotāju ienākuma nodokļa ieņēmums par 80%, kurā sadaļā mēs šo jautājumu risinām. Jo tādā veidā mēs panākam to, ka mums, protams, ir viena daļa cilvēki, kuriem nav, teiksim, šīs problēmas. Protams, jā, nu, protams to, ko mēs vērtējam minimālo algu, mēs nevaram skatīties mākoņos un pateikt, ka tā būs tāda, jo uzņēmēji arī pretī ir uzņēmējs, kam tā minimālā alga ir jānopelna. Minimālā alga ir jāiet kopumā ar iemaksu algu. Es vienkārši gribu pateikt, ka mums jāindeksē pensijas saskaņā ar mūsu inflāciju, tāpat ar algam. Mums jāskatās, ja, cik liela mums ir inflācija, un uz tik arī procentiem mums jāpalielina to minimālu algu. Mēs, protams, varam solīt tur kaut kādas kosmiskas ciparus, bet būsim godīgi, kolēģi, ja. Naudas mums cik ir, tik ir, bet, nu, protams, Kariņa kungs mums pateica, ka naudas mums ir tik daudz, ka nekād nebija, bet ko mēs redzam, ja, pedagogus nav, algas mazas, ja, tāpat ar policistiem, ar ugunsdzēsējiem un ar vispāriem, kāpēc es minu ugunsdzēsējus, tāpēc ka es bijušais ugunsdzēsējs glābējs, ja, un tāpēc es to visu no iekšas redzu. Un vēlreiz, ja, indeksēsim tik daudz, cik mums ir liela inflācija, lai izdzīvot. Minimālo algu pielīdzināt inflācijas kāpumam. Mēs varam ar to tik galā, kam ir viedoklis? Nu, tas ir jādara. Tas ir jādara savādāk. Būs liels problēmas. Es domāju, ka mēs jau esam Latvijā pieraduši, ka mēs nu, nerūpējamies, liekam, lai katrs pats ķepurojās. Mēs to piedzīvojām 8. Gada krīzē. Paņemsim vienu Kurzemes pilsētu Liepāju, piemēram. Ja? Pēdējos 10 gados iedzīvotāju skaits samazinājies pa 10 000, pēdējos 20 pa 20 000. Ja valsts neatbalstīs šajā brīdī, necels neapliekamo minimumu, nedomās par progresivitāti nodokļos, es domāju, ka vēl vairāk cilvēku vienkārši vai nemigrēs. Mums būs tas, kurš palīdzēs, to mēs varēsim noskaidrot nākotnē, bet vienraidījuma daļa ir galā, un mēs pēc brīža turpināsim ar pārbaudījumu politiķiem. Būs tests, būs jautājumi, būs pašu politiķu atbildes. Turpinām kanāla RTV priekšvēlēšanu debates, un tagad laiks deputātu kandidātu testam. Pārbaudīsim zināšanas tiem cilvēkiem, kuri pretendē turpmākos 4 gadus ieņemt vienu no svarīgākajiem amatiem mūsu valstī būt par Saeimas deputātu. Ikvienam no jums būs 3 minūtes laika atbildēt uz jautājumiem. Jūsu priekšā ir lapas ar testi jautājumiem, pagaidām vēl apgriezis otrādi tā, lai jūs neredzat. Tad, kad būs starta signāls, tad jūs varat sākt pildīt testus, atzīmēt jūsuprāt pareizās atbildes, 3 minūtes laika, un kamēr politiķi meklē pareizās atbildes, tikmēr skatītājiem iespēja noskatīties, kādas tad tas ir. Starts!
Deputātu kandidātiem 3 minūtēs jāatbild uz 7 jautājumiem. Šiem kandidātiem, kuri uz Saeimu startē no Kurzemes vēlēšanu apgabala, pirmais jautājums skar valsts pamatlikumu un ir šāds. Satversmes 100. Pantā noteikts, ka ikvienam ir tiesības uz vārda brīvību. Šo tiesību ierobežošana un seko 3 atbilžu varianti, kas ierakstīti kandidātiem piešķirtajās lapās. A. Tiek pieļauta saskaņā ar satversmē uzskaitītajiem gadījumiem. B. Tiek pieļauta saskaņā ar līgumā par konstitūciju Eiropai uzskaitītajiem izņēmuma gadījumiem. C. Netiek pieļauta nekādos apstākļos. Pareizā atbilde. Tiesību uz vārda brīvību ierobežošana tiek pieļauta saskaņā ar satversmē uzskaitītajiem gadījumiem. Proti, lai aizsargātu citu cilvēku tiesības, demokrātisko valsts iekārtu, sabiedrības drošību, labklājību un tikumību. Tātad deputātiem bija jāizvēlas atbilde A. Potenciālajiem parlamentāriešiem gan būs daudz pilnvaru un iespēju, tomēr viņiem jāzina, ka tās nav bezizmēra, jo Saeimas deputāts ir valsts amatpersona, uz kuru attiecas dažādi ierobežojumi, arī attiecībā uz dāvanu pieņemšanu. Tāpēc nākamais jautājums pārbaudīs, vai deputātu kandidāti zina, ko viņi drīkstēs un ko nedrīkstēs, ja tiks ievēlēti un strādās Saeimā. Un jautājums ir šāds. Vai Saeimas deputāts drīkst pieņemt dāvanā rožu pušķi? A. Drīkst, ja vien ziedu skaits nav lielāks par Saeimas deputātu skaitu – 100. B. Drīkst, izņemot Saeimas prezidiju locekļus, frakciju vadītājus un komisiju priekšsēdētājus. C. Drīkst, jo ziedu likuma izpratnē nav dāvana. Atbildot uz šo jautājumu, deputātu kandidātiem bija jāizvēlas atbilde C, proti deputāti drīkst pieņemt ziedus, jo likuma izpratnē tie nav uzskatāmi par dāvanu. Un vēl viens jautājums par darbu parlamentā, kur svarīgi ir spēja vienoties, saziņa, saprašanās deputātu starpā. Un jautājums ir šāds. Kuras ir Saeimas darba valodas? A. Visas oficiālās Eiropas Savienības valodas var būt Saeimas darba valodas. B. Latviešu, bet angļu un krievu ar sinhrono tulkojumu latviski austiņās. C. Latviešu. Ļoti interesanti būs uzzināt, cik atvērti daudzvalodībai ir deputātu kandidāti, jo zināms, ka Latvijā ir tikai viena valsts valoda – latviešu. Līdz ar to arī likumdevēja, Saeimas vienīgā oficiālā darba valoda ir latviešu. Tātad bija jāizvēlas atbilde C. Par valodu arī turpinām, jo tas ir svarīgs ierocis deputātu rokās, tajā skaitā arī veidojot formulējumus likumprojektos. Jautājums ir šāds. Sarunvalodā tos sauc par guļošajiem policistiem, bet kā tos būtu pareizi saukt oficiālajā saziņā un normatīvajos aktos? A. Ceļa ātrumvaļņi, B. Ātrummazinošie uzkalniņi, C. Horizontālie ātrumsargi. Tēlēnus apzīmējumus ceļazīmēm un satiksmes organizēšanas būvēm droši vien var izdomāt vēl un vēl. Bet šajā gadījumā pareizā atbilde ir viena. Proti, valodnieki iesaka oficiālajā saziņā un normatīvajos aktos guļošos policistus saukt par ceļa ātrumvaļņiem. Pareizā atbilde tātad ir atbilde A – ceļa ātrumvaļņi. Šie kandidāti pārstāv Kurzemes vēlēšanu apgabalu, tāpēc nākamais jautājums ciešā saistībā ar to. Pēc 2021. Gada teritoriālās reformas Kurzemē lielākais ir Dienvidkurzemes novads. Kur atrodas šī novada administratīvais centrs? A. Aizputē, B. Grobiņā, C. Liepājā. Pareizā atbilde B. Lielā Dienvidkurzemes novada centrs ir Grobiņā. Savukārt atbildē C. Norādītā Liepāja ir valsts pilsēta un novadā nemaz neietilpst. Nedaudz pārbaudīsim arī deputātu kandidātu zināšanas par Latvijas vēsturi. Jautājums. Kuru Latvijas vēsturisko novadu sauca par Inflantiju? A. Kurzemi, B. Zemgali, C. Latgali. Par Inflantiju līdz 20. Gadsimta sākumam sauca Latgali. Protams, ik vienam zināms, ka vēsturisko novadu robežas dažādos vēstures posmos ir mainījušās. Inflantija bija pakļauta Polijas Lietuvas valstī, tā veidoja daļa Pārdaugavas hercogistes. Vārdu Latgali sāka lietot tikai 1900. Gadā. Nākamais jautājums par politikas procesiem, kuri visos laikos bijuši balstīti tādā vai citādā ideoloģijā ar tai atbilstošu propagandu. Jautājums. Viens no skaļākajiem Kārļa Ulmaņa autoritārā režīma ideologiem un propagandētājiem bija rakstnieks A. Rainis, B. Jānis Klīdzējs, C. Edvards Virze.
Kārlim Ulmanim bija vesela propagandistu svīta, bet grūti būtu iedomāties, kurš būtu slavinājis Ulmanu tik koši kā Edvards Virza. Viņa sarakstīto darbu Kārlis Ulmans vēsturnieki pat neuzskata par patiesi autobiogrāfisku, bet gan visnotaļ radošu darbu, kurā Kārlis Ulmans nepajokam idealizēts. Tātad deputātu kandidātiem bija jāizvēlas atbildes variants C – Edvards Virza. Laiks ir galā, un tagad laiks noskaidrot deputātu kandidātu atbildes uz mūsu testa jautājumiem. Tātad sāksim ar pirmo jautājumu. Satversmes 100. Pantā noteikts, ka ikvienam ir tiesības uz vārda brīvību. Šo tiesību ierobežošana. Un tālāk seko trīs atbilžu varianti. Un tagad apkoposim, kurš tad kur ir izvēlējies. Butāna kungs, kur jūs atzīmējāt? C. Kučins kungs? Ne, C. Tas pats. Arī C. Otro, jeb B. C. Aša Rādien, kungs. Paldies. Tātad pareizā atbilde tiek pieļauta, turpinot šo frāzi, saskaņā ar satversmē uzskaitītajiem gadījumiem. A atbilde bija pareizā. Paldies jums visiem. Mēs turpinām ar otro jautājumu. Vai Saeimas deputāts drīkst pieņemt dāvanā rožu pušķi? Nu, mēs pieņemam, ka Saeimas deputātiem kāds varētu kādreiz būt pateicīgs un pasniegt rožu pušķi. Kurš ir pareizais atbildes variants? Kučins kungs, tagad jūs pirmais atbildat. C. Paldies. Es uzskatu, ka B. C. C, protams. Drīkst saņemt ziedus. Jā. Deputāts ziedus drīkst saņemt, jo likuma izpratnē ziedi nav dāvana. Kuras ir Saeimas darba valodas? Seredz, kungs, jūs atbildat. Latviešu. C. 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 C, protams. Latviešu valoda. Jā, latviešu C. Šeit mums vismaz nav variantu. Sanunu valodā tos sauc par guļošajiem policistiem. Nu, pēc satversmes tāds salīdzinošs sadzīvisks jautājums, bet kā tos būtu pareizi saukt oficiālā saziņā un normatīvos aktos? Auguļa kungs, jūs... Es atzīmēju C. A. A. B. Ceļa ātrumvaļņa. B. A. Nākamais jautājums. Pēc 2021. Gada teritoriālās reformas Kurzemē lielākais ir Dienvidu Kurzemes novads. Kur atrodas šī novada administratīvais centrs? Kuru atbildi atzīmējāt jūs, Gāteres kundze? B. Grobiņa. Vajadzētu būt Liepāja, bet tā ir Grobiņa. Tad kur jūs atzīmējāt? Grobiņa, B. Vikingu zeme, Grobiņa. Grobiņa, Grobiņa. Grobiņa. Vēl sestdien biju Grobiņa. Paldies. Tā arī ir pareizā atbilde. Vismaz šo jautājumu mēs visi zinām. Kuru Latvijas vēsturisko novadu sauca par Inflantiju? Eklon kungs. Zemgala. Latgala. Vēl varianti? Latgala. Es arī Zemgala ierakstīju. Diemžēl arī Zemgala. C. Latgala. Es ierakstīju Kurzemi. Paldies. Vismaz par godīgumu. Es pārskatījos. Es ierakstīju Zemgala, tā kā nepieskaitiet man pareizo. Nu, mēs pēc tam tik un tā paņemsim jūs šīs pareizās atbildes, bet arī jums paldies par godīgu piebildi. Un vēl septītais jautājums. Viens no skaļākajiem Kārļa Ulmaņa autoritārā režīma ideologiem un propagandētājiem bija rakstnieks. Kurš? Aša Rādien, kungs. Edvards Virza. Edvards Virza, bet es teiktu, ka saukt par propagandistu nebūtu korekti. Tas ir viens no mūsu literatūras dižgariem. Nu, tas jau nepadara sliktākus citus. Es citu vārdu izvēlētos. Šo mūsdienās vārdu propagandu izmanto. Man asociējas ar austrumu kaimiņu. Tā kā es neizmantoju šādu vārdu. Edvards Virza. Reinis. C. Edvards Virza. Edvards Virza. Nākamajā raidījuma daļā dzirdēsiet pašu politiķu sagatavotos jautājumus kādam no saviem konkurentiem
oponentiem vai iespējamiem sadarbības partneriem. Tiekamies pēc brīža. Esam atpakaļ kanāla RTV rīkotajās priekšvēlēšana debatēs. Šovakar runājam ar Kurzemes vēlēšana apgabala kandidātiem un pienācis laiks mūsu redzījuma noslēdzošajai daļai, kur politiķi paši izvēlas kādu no klātesošajiem, kam uzdot jautājumu, un tad dzirdam arī politiķi savstarpējās atbildes. Pirmais, kam ir iespēja uzdot jautājumu jebkuram no konkurentiem, Uldis Auguls. Es uzdošu jautājumu Ašerādena kungam, jo viņš ir bijis savulaik arī ekonomikas ministrs. Valdība pieņēma lēmumu par nacionālā interešu objekta noteikšanu Skultes terminālu. Bet termināls ir viens termināls, var uzbūvēt jebkurš uzņēmējs, kam ir tāda rocība. Bet galvenais jautājums ir šis 50 km garais vads no Skultes līdz Inčukalna terminālim. Kas mums ir unikāla iespēja akumulēt kaut kādas enerģijas. Kas par to maksā? Ja tas ir GASO šobrīd, kas ir sistēmas uzturētājs, tad tas nozīmē, ka tas automātiski ieiet tarifā un jebkurš gāzes lietotājs maksās faktiski vēl vienu jaunu oiku. Ne tikai gāzes lietotājs, daļēji arī elektrības lietotājs, jo zinām, ka lielie teici kurinās uz gāzi. Līdz ar to jautājums, kas par to maksās un kā mēs nodrošināsim to, ka šis nav vēl viens oiks, tikai ne uz elektrību, bet uz gāzi. Paldies par jautājumu. Šobrīd, jā, ir pareizi, ir piešķirtas nacionālās nozīmes objekta status attiecīgajam terminālam. Šobrīd lēmums par to, kas izbūvēs šo te cauruļvadu, vēl nav pieņemts. Tikpat labi tas var būt arī pat Inčukalna gāzes krātuve vai arī pats investors. Tā kā šāda lēmuma šobrīd vēl nav. Bet ja to būvē krātuve, rezultāts jau ir tas pats? Mēs visi precīzi. To maksāsim. Nē, nu, bet gāzi jau pa gaisu nepārvietojas, kā mēs zinām, ir nepieciešams cauruļvads un skaidrs, ka... Ja jūs valdībā apstiprinājāt nacionālu interešu objektu, jums vajadzēja tikt skaidrību arī par to posmu līdz Inčukalnam, jo nav jau jēgas uzbūvēt termināli, ja viņam nav kur aizdzīt to gāzi. Nav šaubi, jā. Tā kā šis būs vai no investori vai paša Inčukalna. Nu, bet kaut kādu objektu apstiprinot ir jābūt konkrēti. Ne, jūs tā kā nav pats... šaubu par to, ka vajadzēja zināt pirms pieņemt šādu lēmumu. Tomēr lēmums ir pieņemts, un mēs nezinām. Šim vēl nav pieņemts galējais risinājums, cik man zināms. Paldies. Gāteres kundze, jūs jautājums. Mans jautājums būs apvienotiem sarakstam, Kučinska kungam. Latvijā tāda problēma, kas visu laiku mums velkās līdzi, ir politiskā stabilitātes trūkums. Mums ir partijas rodas no jauna, iet bojā, ja pazūd, ir sadrumstalot saima un valdība. 18. Gadā Kurzemē 20% nobalsoja par tādu partiju KPVLV, kas pēc vēlēšanām izjuka, sadalījās, deputāti pievienojās citām frakcijām. Apvienotajā sarakstā ir vairākas partijas, ir vairāki cilvēki, tajā skaitā jūs, kas iepriekš ir bijuši citās partijās, jūs bijāt Tautas partijā, Zaļo zemnieku savienībā, Smiltēna kungs bija vienotībā. Kāpēc, lai vēlētāji domātu, ka apvienotais saraksts pēc vēlēšanām neizjuks un nepievienosies deputāti, piemēram, Zaļo zemnieku savienībai vai vienotībai vai vēl kādai citai partijai, un ka apvienotās saraksts deputāti pildīs šo te programmu, ar ko jūs nākat uz vēlēšanām? Lūdzu. Nu, jūs apvainojat KPV. Mēs jau nesolām brīnums. Mēs sapulcējamies ārkārtīgi pieredzējuši cilvēki, un nevienam nav noslēpums, kāpēc gan es un Liepājas partija, un kāpēc Zaļā partija aizgāja no ZZS. Tas bija Aivars Lembergs, ar ko mēs neredzam kopīgi tālāko stāstu iet, un reģiona apvienība aptver ļoti daudz pašvaldības un paši pēdējos 5 gados ir pamatīgi mājasdarbi veikuši, apvienojot tieši visus spēlētājus visos novados. Mēs esam kopīgi radījuši šobrīd tādu spēku, un viņš nebūtu iespējams arī radies, un nebūtu iespējams, ja nebūtu 24. Februāra, un nebūtu šobrīd tāda situācija, kur mēs redzam, ka katram ir jāpieliek darbs, lai
mēs iespējam labi iziet no krīzes ārā un lai varētu pārvaldīt šo valsti. Mēs piesakāmies kā varas partija, nevis vienkārši pasēdēt Saimā. Paldies. Eklona kungs, kam ir jūsu adresēts jautājums? Es laikam paturpināšu mūsu diskusijā Kuķiņas kungu par balansiem. Kā mēs zinām, iekšējā drošība tie nav tikai visi mūsu iekšējās drošības dienesti, tā arī ir visa valsts civilās aizsardzība, kur gan pašvaldības, gan ir lielas institūcijas, katrs iedzīvotājs, tā beigās ir apmācības skolās mūsu bērniem un mūsu sabiedrības kopumā gatavība dažādu veidu krīzēm un notikumiem. Un tāpēc man es vēlreiz gribēju uzdot tādu jautājumu. Tajā laikā, kad jūs bijāt premjerministrs, no tas balanss starp iekšējo un ārējo drošību bija aptuveni 2,5% pret vidēji 1,4% iekšējai drošībai atvēlētajiem. Ja šodien jūs būtu premjerministrs, ko tad jūs sauktu? Ko jūs tagad saukt par balansu? Tajā brīdī mēs tikai pieņēmām lēmumus iet līdz 2% aizsardzībai. Šobrīd par balansu mēs precīzi sākām jau runāt, un tas ir iespējams tad, kad parādījās arī lēmums un nepieciešamība iet 2,5% no koprodukta mūsu aizsardzības spēju stiprināšanai, jo aizsardzība nav tikai, ko dos, ja mums robežas aizsargās, ja iekšpusē neviens nespēs to nodrošināt. Tāpēc arī civilā aizsardzība, kas pilnīgi noteikti, Eklona kungs, ir jāceļ pie premjera, kur jūs iepriekš strādājāt, lai nebūtu ar līkumiem, kamēr tiek līdz kādam lēmumam. Tāpēc iekšējās drošības stiprināšana ir jautājums, ko mēs ļoti esam šobrīd izdiskutējuši un gatavi strādāt. Paldies. Nākamais jautājums uzdod Ašarādien, kungs. Es gribētu uzdot jautājumu Zaļo zemnieku savienības pārstāvim, un viņš būtu sakojuši, manuprāt, ļoti svarīgs visai valsts drošībai. Mēs redzam, ka NATO klātbūtne šeit Latvijā ir ārkārtīgi izšķirīga. Viņi ir nodrošinājusi drošību šobrīd, un mums ir liela pārliecība, ka nodrošinās arī, arī mūsu Latvijas drošību nākotnē. Ja mēs skatāmies uz pēc šķelšanās ZZS izvēlēto premjeru kandidātu, viņš regulāri ir nomelnojis NATO, tā skaitā piedalījies Kremļa propagandas kanāls dažādos raidījumos, nomelnojis gan Latviju, gan NATO, un 14. Gadā salīdzinājis NATO sabiedroto ierašanos Latvijā ar PSRS okupāciju 40. Gadā. Un mēs varētu pieņemt arī, ka tā ir, nu labi, tā ir Lemberga kunga retorika, bet mēs diezgan rūpīgi izpētījām partijas programmu, un mēs neatradām nevienu reizi pieminēt jautājumu par NATO spēku klātbūtni šeit Latvijā. Un tad man jāvaicā, vai tā ir arī jūsu partijas oficiālā nostāja, ka jūs uzskatāt, ka NATO ir spēks, kas Latvijā pielīdzināms PSRS okupantiem. Nu, pirmām kārtām Ašarādien kungs vajag izlasīt tiešām arī Zaļo un Zemnieku savienības programmu preambulu, kurai ir skaidri uzrakstīta. Otra lieta vajag apskatīties to, cik mēs piedāvājam, kā es arī teicu, aizsardzībai attiecībā šo palielinot. Un Zaļo un Zemnieku savienība ir skaidru savu pozīciju definējis attiecībā uz mūsu sabiedrotajiem, uz Latvijas aizsardzību, par ko nav jāšaubās. Un to, ko jau es arī minēju, tieši Zaļo un Zemnieku savienība, tanī brīdī, kad Repšas valdība nokrita vai faktiski Repše pats noliec nostašarēliņa kungs, tā bija vienotība vai jaunais laiks, šobrīd es vairs neatceros, tieši Emša valdība, kas ir ZZS tā brīža valdība, iestājās NATO, strādāja divas, trīs valdības sēdes nedēļā, lai varētu sakārtot visu to, ko jaunais laiks, vienotība, jaunā vienotība Repšas vadībā nebija izdarījuši. Tā ir skaitā iestāšanās ne tikai NATO, bet arī Eiropas Savienība. Jā, bet jautājums bija par to, vai tas, ko pauž vai iepriekš ir paudis Aivars Lembergs, ir tas pats, ko domā protams, partija? Protams, kad Ašarādien kungs arī izvēlk un to retoriku pagriež sev vēlamā skatījumā, bet bija lietas, par ko tika konkrēti tanī brīdī arī Aivars Lembergs runājis. Tad ir vai nav?
Tāpat es teicu, Zaļo un Zemnieku savienībai ir viennozīmīgs nostāja attiecībā uz to, ka NATO spēkiem, sabiedroto spēkiem šeit ir jābūt, ne tikai jābūt, bet arī ir jāpaplašinās, redzot to, kas notiekās šobrīd Ukrainā attiecībā uz Krievijas agresiju Ukrainā. Šeit man ir jautājums. Tā tiešām daudz lietas atbilst tam, ko jūs sakat, bet vai arī jūs premjera kandidātam ir tieši tāda pati nostāja? Arī premjera kandidātam ir tieši tāda pati nostāja. Paldies. Paldies. Butāna kungs, kurš jums šķiet interesantākais konkurents? Jā, es uzdošu jautājumu progresīvo pārstāvei. Man faktiski Liepājs jaunieši deva mandātu uzdot jautājumu. Un statistika un dati rāda šobrīd, ka ir diezgan liels bezdarbs jauniešu vidū. Un mums ir diezgan liels īpatsvars jauniešu, kas šobrīd studē Eiropā un citviet un iegūst labas izglītības tie potenciālie profesionāļi, kas mums šeit ārkārtīgi vajadzīgi. Tad šobrīd ir ārkārtīgi liela problēma darba tirgu un publiskajā sektorā un vidē kopumā par krievu valodas klātesamību, gan darba tirgu, gan medijos. Un tad attiecīgi tas liedz šiem jauniešiem atgriezties šeit, jo viņiem ir grūtības tikt pie darba. Tie ir augsta līmeņa profesionāļi, kā arī vietējā jaunatne no reģioniem, kuriem nav krievu valodas zināšanas. Mēs viņus diskriminējam paši savā zemē. Un līdz ar to tad jautājums būtu tāds, vai jūs piekristu vienādot šo te attieksmi pret visām mazākumtautībām, nevis izcelt vienu valodu un piekristu apgalvojumam, ka visiem valsts pilsoņiem neatkarīgi no tautības un etniskās piedarības būtu jāvienojas zem vienas valsts valodas gan mediju telpā, gan darba tirgu. Jā, bet tad jautājums īsti ir par to, ka visi runā vienā valodā vai darbā nedrīkst būt šāda prasība par... Nē, nu runa ir par valsts politiku, gan to, ko valsts ļauj un regulē darba tirgu, gan arī valsts kā pārvalde, tā skaitā valsts medijos. Tad jautājums, vai jūs turpināsiet šo te vienas etniskās grupas izcelšanu, jo nav jau tikai krievi šeit, ir arī poļi, lietuvieši un citas etniskās minoritātes, kurām nav šāda privilēģija. Tad jautājums, vai jūs šo diskrimināciju un netaisnību novērsīsiet, vai turpināsiet šo te padomju laiku tradīciju, ka krievu valodai ir īpašāks status? Nu, ja mēs runājam likumiskā, tiesiskā ietvarā, nav privileģētāks status krievu valodai. Darba tirgu, ja tas nav nepieciešams, darba devējiem kaut kā speciāli iemeslu dēļ nedrīkst neviens prasīt krievu valodu. Protams, ka jebkura valoda ir, nu, tā teikt, tas padara šo cilvēku konkurētspējīgāk, ja viņš prot šo krievu valodu. Tie cilvēki, pa ko jūs minējāt, jaunie profesionāļi, jūs runājat par, es nezinu, jauniem ārstiem, IT cilvēkiem un tā tālāk. Es domāju, ka šajā tirgu jau nu, krievu valoda nav tā problēma. Tur drīzāk varētu būt, kāds cits svešvalodas, kas ir nepieciešams. Krievu valoda vairāk mēs runājam par nu, apkalpojošo sfēru, ja, par šiem darbiem. Bet kā jūs teicu, ka nu, teiksim, no tā juridiskā ietvara jau tur jau nu, mums nav nekāds privileģētāks status krievu valodā. Jebkurā gadījumā... Mēs, kā partija, neiestājamies par to, ka krievu valodai vajadzētu būt šādam statusam. Nekādā gadījumā mums ir latviešu valoda, bet, protams, katra valoda padara cilvēku konkurētspējīgāku. Tātad tie cilvēki, kas šobrīd nespēja iekļauties darba tirgu, jūs tur nesaskatāt problēmu. Arī jautāšu otrā, vai jūs būtu gatavi atbalstīt, ja mūsu abi politiskie spēki strādā saimā, jūs būtu gatavi atbalstīt Nacionālās apvienības priekšlikumu, stiprināt izmaiņas valsts valodas likumā vai citur, kas nodrošinātu to, ka šie jaunie talanti, kas mums ārkārtīgi svarīgi ar ekonomikā, nepazustu Latvijai tikai šīs padomju tradīcijas uzturēšanas dēļ? Nu, būtu jāskatās droši vien, kāds ir šis teksts, ko jūs piedāvājat, ja? Bet kā es to redzu, nu, es neredzu tādu milzīgu problēmu tieši, ka būtu jāmaina kaut kas likumā, lai šo te valodu, nu, kaut kā es nezinu, īpaši ierakstītu, ka nu, mēs neļaujam, es nezinu, prasīt krievu valodu, vai tas arī būtu, es domāju, aplami. Bet jūs taču piekrītu, šeit dzīvo arī poļi un citas minoritātes, kurām nav valodam šāda privilēģija gan no valsts puses, gan mediju telpā, kur tiek uzturētas studijas, teiksim, divās valodās. Vai jums nesaskata tur problēmu? Nē, es saprotu, par ko jūs runājat. Protams, ka mums ir, es domāju, ka, nu, teiksim, ēdinātāji, jā, un citi turismā, un teiksim, tur jau uzņēmēji vadās pēc pieprasījuma, ja, kāpēc viņi izvēlās cilvēkus, kam ir kaut kāda
kaut kādas konkrētas valodas zināšanas. Es tad nezinu, poļiem, vai tā ir vienmēr. Būtu jāpieprasa savu valodu vairāk. Tad, cik es saprotu, to mēs atstājam uzņēmēju un tirgus ziņā regulēt, kuram kādu valodu prasīt darbiniekam. Tā ir jūs atbildi? Nu, šajā brīdī progresīvo pozīcija ir tāda, ka krievu valodai nekādu īpašāku statusu nevajag noteikt. Mums ir jau noteikts likumā, ka latviešu valoda papildu regulējumu un tur ir jāskatās pamatojums, analīze un tas teksts, ko Nacionāla apvienība konkrēti piedāvā. Šobrīd man ļoti grūti parakstīties, teiksim, uz kaut ko, kas varētu izrādīt tas diskriminējums. Turpinām ar jautājumiem, Kučinskungs, kuram jūs sev uzdosiet. Nacionālajai apvienībai, bet nebūs ļauns, tad drīzāk gribu solījumus dabūt no jums, jo jūs tur daudz ordeņas sakārāt stāstot par to, cik daudz ir izdarīts un kādu labu pabalstu Covid laikā un kādu labu pabalstu tiek izstrādāt. Un es skatījos Covid laikā, pirmais četrnieks bija azartspēļu zāles. Okay, es saprotu koalīcijā tur vienošanās, katram partnerim savus intereses. Un šobrīd tika dalīts energo ietilpīgajiem uzņēmumiem un arī uzņēmējiem pabalstu un arī iestādēm samazināts iespējas no elektrības. Un tur parādījās atkal tās pašas, gan azartspēles parādījās iespējams, bet tur neparādījās dažas lietas, un es tagad gribu izspiest no jums solījumu. Tur nebija neviena augstskola iekšā. Kāpēc jums šķiet, ka augstskolām ir iet viegli, ka viņām nevajag? Tur nebija neviena reģionālā slimnīca iekšā, kurš šobrīd ir pārpildīts jau ar rēķiniem, ko nevar samaksāt. Kad būs šie te pabalsti? Kāpēc nav tur? Kāpēc nav tur? Nē, kāpēc? Nu, ja pateiks, kāpēc nav, es ļoti ceru, ka viņš pateiks, ka tūliņ ieliks vēl līdz vēlēšanām. Būs labs darbs šodien izdarīts. Lūdzu. Jā, tātad par vispēc kārtas, par atbalstiem uzņēmējiem Covid laikā mēs, protams, varam izcelt kādu gadījumu, kur es pats piekritīšu, kas varbūt ir nepelnīts saņēmis, bet tas ir konkrēts gadījums, kas ir izrauts no konteksta. Mums ir jāiet uz filozofiju tādu, ka nevis kā tik kādam neizmaksā par daudz, kas, protams, arī ir jāvērtē, bet kā tik kāds nebankrotē, kā tik kāds neseņem atbalstu nenosalst šobrīd šajā apkursa sezonā. Tā kā skaidrs, ka daudziem uzņēmējiem tas palīdzēja un tas bija izšķiroši. Protams, neizslēdzot, ka kritērija pieļauj varbūt kādu gadījumu, kurš būtu jāizslēdz nākotnē. Par energo atbalstiem. Jā, mēs esam konstatējuši, gan esam saziņā ar vairākiem institūtiem. Jūs nepieminējāt, bet vēl ir arī kultūras iestādes, sporta halles, ledus halles, kur bērni trenējas, arī ir ārkārtīgi svarīgi. Slimnīcas, ja, un mēs darīsim visu, lai atbalsta paketi nākamā, jo pirmā tā tad ir bijusi šobrīd energointensīviem uzņēmumiem, tālāk nākamā, lai būtu gan iekļaut gan mazos un vidējos uzņēmēs, gan arī šīs te iestādes, kas nodrošina strateģiskus pakalpojumus. Jautājums ir par augstskolām. Jā, tātad gan augstskolas, gan sporta nav virzība nevienam dokumentam, nevienam nav viss stāvjums finanses ministrijā, un tur arī viņi paliks visticamāk. Nu, tātad, protams, mums vajadzēs koalīcijas partneri atbalstu, bet tas, ko šobrīd Nacionāla apvienība ir izstrādājis, tātad atbalsts lielajiem ražojušiem uzņēmumiem, pie tā mēs neapstāsimies. Tagad, kā es teicu, mēs strādāsim pie maziem vidējiem uzņēmējiem un arī šeit nosauktiem sporta hallēm, kultūras iestādēm un institūtiem, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Un tieši tāpēc mēs arī Eiropā enerģētikas padomē ar ministriem paudām šo te pozīciju, ka jāļauj valstī vairāk iejaukties tirgu un arī sniegt atbalstu šīm uzskaitītajām organizācijām. Paldies. Sereds kungam vēl jautājums krājumā. Rādana kungam gribu pajautāt. Pēdējos 4 gadus saskaņa iesniedza 3 reizes iesniegumu priekšlikumu samazināt nodokļu medikamentiem uz 5%. Kāpēc jūs neatbalstiet šo priekšlikumu vai es uzskatāt, ka nevajag samazināt cenas zālēm? Paldies. Lūdzu. Nē, nu ir skaidrs, ka cenas zālēm ir jāsamazina, un tas, ko valdība dara, un veselības ministrija to dara, tā tad rūpīgi sekošina te tirzniecības mehānismiem un uzrauga šīs te cenas un šis te regulēts tirgus. Tā kā, Jā, bet tie argumenti, kāpēc PVN nesamazināt? Par to bija jautājums. Esam skatījuši jau šī te PVN diskusija nav pirmo reizi, ne pēdējo reizi. Un, vismaz 3 reizes. Jā, viņi laiku pa laiku, jā, bet viņi arī, mēs skatījāmies šo te augļu un dārzeņu lietu. Un, mēs nevienā mirklī neatrodam gadījumā, kur tiešām tika samazināts PVN, un tas tika darīts eksperimentāli.
Iepriekšējās valdības laikā mēs neredz nekādas atšķirības augļiem un dārzeņu cenām, kādas tas būtu Igaunijā vai Lietuvā. Mēs redzam bieži vien, ko parādīja arī Vācijas notikumi, kad samazināja PVN degvielai. Ļoti ātri Vācijas valdība atjēdzās, ka šo te peļņu savā kabatā iebāž tirgotāji. Tā kā mēs redzam to, ka ir jācīnās pa zālēm, tam ir speciāla regulācijas mehānismi, bet PVN šeit nepalīdz. PVN samazināšana nepalīdz. Jūsuprāt, ir neefektīvs risinājums. Neefektīvs risinājums, kā to darīt, jā. Paldies par atbildēm, paldies par jūsu jautājumiem un paldies, ka šovakar bijāt kopā ar mums. Jūs dzirdējāt deputāta kandidāta atbildes. Kurzemes reģiona vēlētāji varēs izdarīt savu izvēli. Mēs turpinām RTV kanālā visu nedēļu priekšvēlēšanu debates katru darbdienas vakaru, bet galvenais atcerieties 1. oktobrī aiziet līdz vēlēšanu iecirknim un izdarīt savu izvēli. Tiekamies atkal rītvakar.